Arī pēc šādas spēles šeit Ostravā Latvijas atbalstītāji spēja atrast tumšā mākoņa zelta maliņu. Viņi svin Kaspara Daugaviņa dzimšanas dienu un vārdsarga Vītola debiju. Daudz baltu vieniņu, lai viņa dodi, dīžēni, ražēni, spēlējot! Daugavu vienkārši iemeta tur cepuru nost. Kapteins. Viņam arī cerams, ka viņš arī spēlēs tālāk un vēl tālāk. Nu, Vītols parādīja ļoti labu spēli. Esmu 11. Čempionātā un vienmēr tikai kopā ar Daugavu. Ko jūs novēlētu viņam dzimšanas dienā? Prieka, laimi, veselību, visu sapņu piepildījumu. No prieka līdz asarām, var teikt. Nu tā. Bet mēs nenokaram degunus, Rītā ir jauna diena un jauna spēle, tā kā viss ir iespējams. Un tas nekas, ka tās ir lielvalsts. Mēs viņam arī, protams, parādījām. Daugaviņš iemeta pirmos vārtus, savu dzimšanas dienas dāvanu. Un mūsējie ir vislabākie, mēs tāpat tā uzskatām, vienalga kāds ir spēles rezultāts. Tribīnēs mēs vienmēr atbalstījām Latvijas izlasi. Un mums vienmēr prieks atbalstīt, vai mēs uzvaram, vai mēs zaudējam, mēs vienmēr esam pa Latviju, un tas ir pats galvenais. Čempionāts gan nebūtu vēl nav galā. Latvijas atbalstītājs soka, ka šīs atbalsta bungas ir rītskanēs vēl skaļāk cīņā pret Slovākijas izlasi un otrdien jau cīņa pret Ameriku. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Ostravas, Čehijā.